Re, viss ēters ir te! Bet pēc ārkārtējās situācijas beigām, sākot ar 1. martu, ir mainīta kārtība, lai darbinieks varētu veikt darba pienākumus. Un par to gatava šobrīd vairāk ziņot mūsu kolēģi Madara Līcīte. Tāpēc sazināmies. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Un par to, kas tad sagaida visus strādājošos no 1. marta, mums to daļa izstāstīs Labklājības ministrijas parlamentārās sekretāra un arī Saeimas deputāte Evita Zālīte Grosa. Labrīt! Labrīt! Un kas tad jauns gaidāms, jo pēc kādas šis stingrās epidemioloģiskās prasības maiņas? Jā, tātad no 1. marta tiek atcelta prasība, ka, lai veiktu darbu, ir nepieciešams vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāts. Un vienlaikus 1. marts iezīmē tātad pārējais posmu uz to brīdi, uz 1. aprīli, ka valdība vienojusies konceptuāli par to, ka no 1. aprīļa varētu būt atcelti visi ierobežojumi. Tātad periodā no 1. marta līdz 1. aprīlim tomēr ierobežojumi saglabāsies tām nozarēm, kurām ir ļoti augsts infekcijas izplatības risks. Un tās ir iestādes, tās ir ilgstošās sociālās aprūpes iestādes, tās ir izglītības iestādes, un tās ir veselības iestādes. Tā pašām darbvietām atvainojiet arī būs iespēja noteikt šādu prasību un tomēr lūgt, lai darbiniekiem ir šie certifikāti. Jā, izvērtējot riskus tieši šajā periodā vienu mēnesi no 1. marta līdz 1. aprīlim, atbildīgi darba devēji varēs izvēlēties gan skrīninga testu vajadzību, gan šo izvēlēties režīmu, kādā strādāt. Tieši tāpēc šis ir pārējais periods, un ņemot vairāk, mēs atrodamies šobrīd tādā augstā omikrona viļņa pašā augšā faktiski, tad šī iespēja tiek dota. Jā, līdz februāra beigām, ņemot vairāk, ka cilvēki joprojām daudz slimo, ir iespēja tiem, kuri saslimuši ar Covid, uzreiz saņemt šo B slimības lapu, darba nespējas lapu, vai to ir plānots arī pagarināt? Tātad, runājot par slimības lapām vai darba nespējas lapām, šis bija terminēts regulējums uz ārkārtas situācijas laiku, šī bija atbalsta sistēma, kas arī noslēgsies ar ārkārtas situācijas beigām, tātad darba slimības nespējas lapa no pirmās dienas pēc 1. marta saņemt nevarēs, bet ir jāsaprot, ka joprojām turpinās ierastajā režīmā šīs darba nespējas lapas, un ja cilvēks ir slims, tad viņš varēs arī saņemt atbalstu. Valdība jau iepriekš ir lēmusi, lai mazinātu šo energoresursu lielo cenu kāpumu, kas ko tas atstās uz cilvēkiem, uz cilvēku ikdienu, piešķirt pabalstu. Kad varētu sākt izmaksāt šos pabalstus gan daudzbērnu ģimenēm, gan arī pensionāriem? Gan pensionāriem, gan daudzbērnu ģimenēm. Šobrīd mēs darām visu iespējumu, lai februāra beigās šīs atbalsts būtu pieejams. Šie pirmie maksājumi. Jā, šie pirmie maksājumi būtu izmaksāti. Mēs arī redzam lielo valsts sociālās apdrošināšanas darba apjomu, bet mēs darām šobrīd visu iespējamo. Kā jūs pati vērtējat, vai nebūtu pienācis laiks atteikties no visiem šiem COVID-19 saistītiem ierobežojumiem? Jā, konservatīvie un tāpat arī, manuprāt, visa valdība jau ir ceļā uz to, lai atceltu visus ierobežojumus, un šobrīd šis datums ir 1. aprīlis, un kā jau arī tiek paredzēts, ka iespējams šis omikrona vilnis mazināsies, un mēs droši varēsim beidzot tikt pie tādas ierasta darba ritma, un cilvēki varēs strādāt un baudīt.